Re! Viss ēters ir te! Vietnes pusdienlaiks LV funkcionalitāte uzlabojas un nekādiem traucējumiem vairs nevajadzētu būt. Tā ziņo vietnes izstrādātāji un Rīgas doma. Tomēr skaitļi rāda, ka līdz šim sistēmā piereģistrēti vien nepilna puse bērnu, kam no pirmdienas brīvpusdienas galvaspilsētas skolās vai bērnu dārzos vairs nepienāksies. Domē gan mierina, ka visiem, kuri norēķināties nepagūs pirmdien, siltas pusdienas nodrošinās un līguma attiecības drīkstēs sakārtot arī nākamnedēļ. Tematu turpina Vita Anstrate. Līdz šodienas pēcpusdienai vietnē pusdienlaiks LV maksas ēdināšanai Rīgas skolās vai bērnu dārzos reģistrēti aptuveni 28 tūkstoši bērnu, kas ir nepilna puse no visiem tiem audzēkņiem, kurus par velti vairs neēdinās. Vien nepilna puse lielā mērā tādēļ, ka sistēma līdz šim mēdza pamatīgi uzkārties. Jaunās sistēmas izstrādātāji atzīst kļūdas. Attiecībā uz esošo situāciju, mēs katru dienu pamanām kļūdas, mēs viņas labojam, mēs ļoti aktīvi komunicējam ar klientiem, mēs esam izveidojuši ātro atbilžu sadaļu sistēmā. Aptuveni 5 līdz 6 tūkstoši vecāku esot iestrēguši reģistrācijas procesā. Tādēļ taps pamācība, kā no šīs situācijas izkļūt un veiksmīgi pieteikt bērnu ēdināšanai un iemaksāt naudu par to. Visus līgumus cer noslēgt līdz nākamās nedēļas beigām, gatavojoties, ka pirmdien būs jāpabaro tik pat daudz bērnu kā līdz šim. Visiem, kuri būs izteikuši vēlmēs siltas pusdienas iedlības iestādēs, tās ir tiks nodrošinātas. Tas nozīmē to, ka ja kāds vēl nebūs objektīvs pēc pagūves noslēgt šo līgumu līdz pirmdienai, tad nākošanais laikā viņiem tas būs iespēja izdarīt, izmantojot gan digitālo formu vai arī elektroniskā paraksta vai papīra formātu. Ēdinātāji rēķinās, ka līdz ar pārēju uz līdzmaksājumu par pusdienām daļa bērnu ēdināšanu iespējams nevēlēsies, tomēr situācija vismaz pirmdien nebūs līdz galam skaidra. Kā rīkoties vecākam, kuram vēl rītdien reģistrēt bērnus neizdosies, ēdinātāji atbild, ka jāinformē klases audzinātājs, kas nozīmē, ka vismaz pirmo nedēļu visā procesā iesaistīs arī mācību spēkus. Tie saziņas rīki mūsu laikos viņi tiešām ir dažādi, un kāpēc ar klases audzinātāju nodot šo ziņu, ka viņš pauž vēlmi, jā, viņš pauž gatavību, mēs slēgsim to līgumu, ko līdz tas būs iespējams. Lielais izaicinājums, protams, ir šī nākamā pirmdiena. Līdz ar pieaugošajām izmaksām dažādās jomās, brīvpusdienas Rīgā no nākamās nedēļas pienāksies vien 1. Līdz 4. Klašu skolēniem, bērniem no trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm, bāreņiem, bērniem ar invaliditāti un tiem bērniem, kuriem vecāki nepildā aprūpes pienākumus. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.